Sveicināti! Esmu Ēriks Ešenvalds. Ielūdzu jūs uz ziemeļgaismu Liepājas vasarā. Zālē nodziest gaismas, klusums uz brīdi un sākas stāsts. Stāsts par ziemeļblāzmu, caur islandiešu senu dzejoli, caur briesmu stāstiem no Aļaskas, no Jakutijas, caur skaistām tautas dziesmām no Grenlandes, Latvijas, Somijas un tā tālāk. Es pat nezinu, kā tas viss sākās. Ziemeļblāzmes redzējis nebiju. Vajadzēja rakstīt 10 minūšu skaņdarbu korim. Es izdomāju, ka tas būs par ziemeļblāzmu. Aizbraucu aiz polārā loka Norvēģijas ziemeļos, un kad es to ziemeļblāzmu ieraudzīju, es sapratu, ar 10 minūtēm korim nepietiks. Manā pirmajā braucienā tepat Skandināvijā katru nakti dzinu pēdas ziemeļblāzmai, bet viena naktā bija īpaša. Ziemeļblāzma vienkārši uzspridzināja visas debesis. Viņa bija tik aktīva, tik krāsaina, tik spilgta, un viņa nebeidzās. 8 stundas es vienkārši jūsmoju, un jau 5 no rīta es biju tik pārgurs, un man likās, tā ziemeļblāzma man jau ir līdz kaklam. Bet tā nakts, es atceros, es biju tik iedvesmots, un es aiz prieka krītu atmuguriski sniegā un dzīmē eņģeli. Ko vēl es darīju? Tur dziedāju latviešu tautas dziesmas, viens pats tajā Norvēģijas pļavā. Un tad es sapratu, ka tā būs simfonija. Simfonija nav tikai Ešenvalda egoistiskās sajūtas ieliktas nošu papīrā. Simfonija ir apkopojis kultūrvēsturisko mantojumu, kas piemīt tām ziemeļu tautām. Tām tautām, kas dzīvo tuvāk ekvatoram, tās ziemeļblāzmes nav redzējušas. Viņām nav šādu stāstu, mītu, leģendu par tautas dziesmu. Un tas ir tik ļoti interesanti, ka tie stāsti par ziemeļblāzmu tautām ir ļoti atšķirīgi, sākot no asins izsūkšanas, galvas nocirašana vai ziemeļblāzmu skaitināšana, vai stāsts par vecmeitām, vai par to, ka varētu tuvoties vulkāna izvirdums, vai būs laba siļķu raža. Siļķu raža, nē, siļķu zvēja. Vai karš. Divās ekspedīcijās savāktie stāsti bija ļoti atraktīvi. Smieklīgi, bailīgi, šausmīgi. Bet trešajā ekspedīcijā Aļaskā satikām atkabaskāni. Indiāni, kur stāsts bija par to, ka ziemeļblāzma ir kā vītoli. Vītoli debesīs, kas maigi plīvo. Un tanī brīdī debesīs tu var ieraudzīt savus aizgājušos tuviniekus. Un atkabaskāns stāstīja par savu māmiņu. Tas bija ļoti skaisti. Un kad es to stāstu dzirdēju, es sapratu, ka šo stāstu es pataupīšu tuvāk simfonijas izskaņai, jo tad būs tas miers. Pēc kara, pēc bailēm, šausmām, dančiem, smiekliem būs miers. Es ļoti ceru, ka šī simfonija iedvesmos ļaudis doties uz ziemeļiem. Jo tas brīdis ir jāpiedzīvo. Un nedodieties vien uz 3 dienām, kā pirmajā reizē to izdarīju es, jo tad es neko neredzēju, bija apmācies laiks. Bet nedēļas laikā jūs noteikti to ieraudzīsiet. Jūs atcerēsieties savu bērnību, jūs atcerēsieties savus skaistākos dzīves mirkuļus, jums droši vien asars būs acīs, redzot to skaistumu debesīs.